Daniel, sveiki! Saki, lūdzu, cik gados tu sāki spēlēt hokeju? Sāku 6 gados. Trenēties. Jā. Trenēties. Kur? Šeit. Visu dzīvi šeit spēlē. Trenējās arī. Kas bija tavs pirmais treners? Eva Dinsberga. Eva Dinsberga, jā. Viņi ir trenējās ļoti daudz labs. Jā. Mais Čuksti. Čuksti. Bērn Krastenbergu, Bernfergu, vai tur ir vesels lērums hokejiem, un kā tev viņi patika? Tie visi, treneris? Treneris, jā. Ļoti labi patika. Kas viņā bija īpaši? Nu, viņi man ielika aizsardzībā uzreiz, un viņi arī pati bija aizsardzība pozīcijā. Un, jā, diezgan daudz ko palīdzēja. Tu nezini, ar kāpēc uzreiz aizsardz, jo, nu, it kā neesi tas lielākais plika. Es pats nesaprotu, kāpēc man ielika aizsardzībā. Tu negribēji spēlēt uzbrukumā? Nu, nē, protams, gribēju spēlēt. Laikam saprast, ka tomēr labāk aizsardzībā. Tu sāki spēlēt 6 gadus. Trenēties un spēlēt, kad tu sāki. Nu, mums bija arī turnīri. Uz turnīriem braukā. Jā, braukā. Bet tu braucēji ar savu vecumu vai arī ar vecākiem? Ar savu vecumu no sākuma, tad jau arī ar vecākiem. Bet oficiāli sanāk, ka Latvijas čempionātā, bērnu un jauniešu Latvijas čempionātā, tu sāki spēlēt 9. Jā, U10. U10, jā, un vienlaicīgi tev sanāca, ka viņi pašā gadā spēlēt arī U20. Jā. Kāpēc trenerei bija tāda izvēle, ka tu kā pirmo tagad sāc spēlēt čempionātu? Un tu jau man liekas, ka nepietik cilvēku U12. Un tāpēc mani pasauca arī tur spēlēt. Principā sanāk, ka pilnīgi nesagadīšanās tas, ka nav cilvēku un tu tiec reiz pie vecākiem. Spēlējot pie vecākiem hokejistiem tevi neizsmēja, jo tu biji jaunāks. Nē. Bija skārtībā. Ok. Jo tev tas viss iet visu laiku, visu tavu mūžu sanāk tā, ka tu esi krietni jaunāks par visiem pārējiem, ar ko tu spēlē. Nu jā, bet arī savā vecuma grupā arī spēlē. Jā, savā vecumā grupā tu spridzini, teiksim. Tā. Jā, un 16 sezonu bija labi. Jā, un tad ir vēl viens interesantākais moments, ka hokejs nav bijis tavs vienīgais sporta veids, ar kuru tu esi nodarbojies. Jā. Cilvēki zina, ka tu esi nodarbojies ar vieglu atlētiku, skolā bija volejbola, futbola. Man liekas, visu sporta komandu kapteins. Tātad izvēle par citiem sporta veidiem nav saistīta ar hokeju kaut kā savādāk. Nē, man bija vienreiz doma uz vieglu atlētiku, jo man bija laba sasnieguma. Man liekas, ka U14 vecumā es dabūju iecevā Latvijas čempionātā 2. vietu 1000 metros. Un tāpēc man bija tās pārdoma punkts. Bija doma. Cik lielu lomu šīs domas rašanās radīs tavu skolotāju? Nu, vieglu Edita Čakša. Edita Čakša. Jā, viņa arī bija mana sporta skolotāja skolā. Jā. Un tad arī pasauca. Redzēja manas sniegumus vieglu atlētikā, un tad arī pasauca Latvijas čempionātā. Jā, jo tev ir pirmā jaunatnes klase 1000 metros. Jā, 1000. Jā. Un gandrīz tu kļūk par šķērmatēju. Jā. Kas Edita Čakša ir ļoti tuvs, jo viņas labi bija dēli. Jā, es ar viņas dēli. Vienmēr braukājies savincībā. Bet jūs mācījāties? Jūs vienā skolā mācījāties? Jā, līdz 7. klasē, man liekas, tad arī aizgāja prom uz Mūrjāņiem, Artis Čakša. Bet viņš jau toreiz bija būdīgi priekš, krietni augstāk. Šo 4. klasē, man liekas, bija viens no garākajiem. Jūs draudzējoties? Jā. Nu, tagad vairs jau ne. Tagad vairs nekontaktu? Neuztarījums kontaktu. Žāl, jo nu. Viņiem tā ģimene ir diezgan potenciālē Latvijas šķērmetēji labākie, šķērmetēji labākajā laikā. Skaidrs, ka vēl ir zināms, ka tavs labākais draugs no bērnības ir Denis Vilmārs. Jā, tā ir.
Jūs kopā sākāt trenēt? Nē, man liekas, viņš sāka, kad es trijos gados jau slidot. Trijos, jā. Labi, brāc. Un tad, kad pirmajā klasē sāku iet, viņš arī mani... Viņš tevi pavild? Jā, pavild. Tikai tas... tāpēc arī aizgājis kaut kādā. Daniel, 16 gadu vecumā tu debitēji Zemgalē Olu pastāvā. Optibet hokeja līgā. Nebija bailes spēlēt? Nē, pirmajā spēlē nebija bailes. Bija diezgan interesanti sajust to jauno līmeni, pieaugušos vīriešus. Nu, noteikti pieaugušie vīrieši ir diezgan arī sāpīgi. Nu jā, es atceros pirmajā spēlē, pirmajā maiņā, man liekas, jau iebortēja mani. Tā, bija diezgan bišķi sāpīgi. Gribējās atriept? Jā. Tas tev, nu, tā tieksme pierādīt sevi palīdz tev visu laiku, ja? Jā. Šajā Optibet hokeja līgas sezonā tu spēlē ar hokejistiem, kuri pārstāvēja Latviju pasaules čempionātos un olimpiskās spēlēs, kad tu tikai vēl dzimti. Kādas tev tas rada sajūtas? Nu, īstenībā nekāds īpaši nerada. Parasti hokejisti, tāpat kā arī es. Bet ir kaut kāda īpaša sajūta, kad tu spēlē par, teiksim tā, Latvijas zvaigznē? Nu jā, bija tāds interesants sajūts, kad Drazgals atnāca uz komandu. Jo vēl skatījos viņu televīzijā, kā viņš spēlē Latvijas izlasē. Jā. A no tādiem vecākiem hokejistiem Latvijas tev ir kaut kāda tāda vārda, kuras? Nu, man patīk, kā Čuks spēlē. Es jau gribēju tev tā, Georgijs Pūjāts, Vitālijs Pavlovs. Nu jā, Pūjāts laikam arī. Bet vairāk tomēr, nu, jauno laiku hokejisti. Jā. Kādi ir tavi nākotnes plāni? Vai tu taisies mācīties vai taisies veltīt sevi sportam? To es vēl neesmu izdomājis, jo es domāju, ka mums notiks tas U18 pasaules čempionāts. Un tad ir liela iespēja, ka kaut kur pasaugs. Jā, un tagad atkal viss no jauna jādomā ir. Jā, tu saki, liela iespēja pasaugs, bet tu ļoti labi zini, ka katrs treneris seko hokejistiem un skatās uz viņu sniegumu. Jā. Cik ir grūti vai viegli visu laiku iet un uzlabot sevi formā, ka tev neviens blakus nesaka, ka vai, Daniel, ja tu gribi tikt valsts vienībā, tev jāstrādā, tu kā ar to tiek galā? Nu, vienkārši treniņos vajag, nu, visu spēku atdot sevi. Varbūt tev arī kāds draugs palīdz? Varbūt Denis tev pasaka, nu, vai, Daniel? Nē, Denis pavisam nesen tik atnācis Jelgavā. Bet viņš to zvana, noteikti. Jā, nu, kontaktējamies. Jā, skaidrs. Mēs vienkārši visiem gribētos redzēt tevi Latvijas izlasē, un tikai gribētos redzēt tevi NHL, bet parasti viss svarīgi, nu, smagākais sportistam ir paškoncentrācija, pašatņemšanās, viešanos. Tu esi, ir kaut kādas lietas, kur tu esi mācījies tam, no kā tu esi ņēmis piemēru? Nu, tikai treniņos, man liekas, tu esi viss dabūjis. Un arī spēlēs. Spēlē viens tāds labs treniņš. Jā, skaitās. Ko tu varētu ieteikt jaunajiem hokejistiem, kuri tikai tagad ir atnākuši uz Jelgavas klubu sporta skolu? Ko viņiem būtu, kas viņiem būtu jādara, lai kļūtu pa labiem hokejistiem? Nu, domāju, vajag papildus trenēties. Bija kaut kādās, nezinu, inklētikās, skriet daudz un arī treniņos visu sevi atdot. Ar to pietiks? Jā. Un, okay. Protams, arī vajag būt veiksmē. Bet veiksmē nenāk, ja tu neko nedari. Jā. Labi, paldies, Daniel. Paldies.